Jau vairāk nekā 10 gadus septembra 2. svētdiena Latvijā tiek svinēta kā tēva diena. Par svētku dienu tā kļūs jau daudzās ģimenēs, taču lai vēl vairāk akcentētu tēva lomu plašākā sabiedrībā, Madona aizvadīta tēva dienas junda, kuras iniciatori Madonas bērnu un jauniešu centrs. Klasiskajā europeiskajā izpratnē un Latvijas ģimenē tēva loma ir ļoti svarīga un galvena. Viņa ir bijusi varbūt retušēta kādu laiku, kādu periodu, bet būtībā dabā, ģimenē, dzīvē, izpratnē, es domāju, ka nekas nav mainījies. Un ļoti labi, ka šobrīd viņa ir atkal izcelta. Un ļoti labi, ka šādas te kopā nākšanas tēviem ar dēliem, tēviem ar meitām, kā es redzu šeit apkārt, ja? Nu, tas ir brīnišķīgi. Tas ir ļoti patīkami spēlēt ar bērni un ir tas forša diena tas kopā visiem. Nu, tēvs mums ir vissvarīgākais, pats, kurš visu organizē un uz viņam pleciem gulstas. Viss, kas notiek mūsu ģimenē. Un forši, ka ir tāda tēva diena, man ļoti patīk. Citādi tēvi jau kādreiz jau bija apdalīti, viņam tāds nebija, bet tagad. Es domāju, tas ir forši, ka tas kaut kas tāds notiek. Nedēļa godināšanas es gribu būt labs tētis, bet ir bērna. Tā kā kaut kādas apsveikšanas nav tik svarīgas kā pats bērna audzināšanas process. Un forši, kad ir tāda diena, bija ļoti jauks pārsteigums no dēla, kad uzzīmēja man kartiņu skolā. Un tas bija ļoti mīļi. Bija forši. Arī Madonas bērnu jauniešu centrs šogad nolēma veidot tādu vērienīgāku pasākumu, lai tā kā pievērstu uzmanību šai tēva lomai, akcentētu to, ka ir svarīgi tēviem būt kopā ar ģimenēm kopīgās aktivitātēs. Un tieši tāpēc mēs šobrīd esam pulcinājuši šeit dažādas vīrišķīgas arī tēviem un dēliem un meitām un sievām un visiem saistošas aktivitātes, kurās var piedalīties. Arī kopīga spēka zupas baudīšana. Šajā lietainajā laikā, lai visiem ir ko sasildīties, nu, domājam, zupa būs garda. Grūbiņas, kartupelīši, burkāniņi, sīpoliņi, pūroviņi un gaļiņas, desiņas un skābi gurķīši. Un beigās arī olīves pieliksim. No tā visa spēks noteikti visiem būs liels. Un spēks patiešām bija vajadzīgs, jo līdztekus dažādām aktivitātēm svētkos piedalījās arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta vīri, motociklisti un spartieši, kuri dažādās aktivitātēs tēviem kopā ar bērniem ļāva sevi pārbaudīt spēka vingrinājumos, ka šoreiz speciāli pasākumam pielāgoti tieši uz sadarbību. Protams, mums ir arī šodien iespēja dažādi cits vingrinājums izpildīt, kas saistās arī tieši ar arm wrestlingu, roku laušanas un dažādi roku spēku vingrinājumi. Arī mums tāpēc šodien arī piedalās Normans Tomsons, kas ir divkārtējais pasaules čempions arī tieši roku laušanas un arī vairākkārtējais Latvijas čempions. Tad arī ir iespēja parunāt ar Normundu un padalīties ar dažādiem gan viņa piedzīvojumiem karjeras laikā, gan arī tīri varu praktiski iegūt kādas zināšanas tieši, kas saistīts ar roku spēku. Skatos, ka visi, kas atnāk, arī pastāsta tīri tēvišķi arī par to, kā labāk ko izpildīt, nu, kur atsaucoties kaut kādiem treniņiem, kas viņiem varbūt ikdienā tiek piekopti. Tā kā principā es gribētu teikt, ka visi, kas šeit ir atnākuši, noteikti jau ir ļoti sadarbspējīgi un dzīvo tādā, nu, savā ziņā ļoti labā tēva un bērna attiecību modelī. Kā uzsver Jorens, jo ātrāk katrs tēvs apzināsies savu lomu bērna dzīvē, jo vairāk spēs tam dot un arī palīdzēt. Tēva loma ir vispār, var teikt, īsti vīrieši īstenībā mērķis, lai varētu arī sasniegt visus mērķus, kas dzīvē nepieciešami, varētu iemācīt arī jaunajai paaudzei būt sportiskiem, disciplinētiem un mērķtiecīgiem. Tēvs ir īstenībā vispareizākais, nu, šis te paraugs, kurš var sniegt šo te kādam jābūt īstam vīrietim, kas bija jādara tāpēc, lai varētu iederēties pareizi sabiedrībā un savā ziņā tēvu diena ir tas kā godinājums tiem tēviem, kas tiešām savus bērnus arī, nu, var teikt, rūpējās par tiem mācītiem visu labāko, kas nepieciešams, lai dzīvē varētu izdzīvot, cīnīties un sasniegt savus mērķus. Tāpēc arī šodien mums ir, nu, sporta un disciplīnas diena, spartiešu diena, kurā mēs veicam daudz dažādus vingrinājumus gan kopā ar saviem bērniem, lai varētu pārbaudīt viens otra izturību, spēku un arī savā ziņā īstenībā sapratni, kura veidojusies no kopš maza bērna dzimšanas līdz pat brīdim, kad bērns jau ir paaudzies lielāks. Ilgi lielāka loma bija mammām, varbūt bērnu jomā, ka mammām ir viss jāizdara, jāizdara uz skolu, jārūpējas, lai viss ir nopirkts. Bet mūsu ģimenē vismaz nekad tā nav bijis. Uzreiz Alessandro, ja piemēram atnāku vēlāk mājā, viņš pagatavojas ēst, ļoti garšīgi, daudz arī slavēdienas.
jo viņš no Itālijas un līdz ar to te itāļai dienu vairāk. Un tāpat arī bērnus tikko kā piedzim, viņš arī pamperus nomainīja, aijāja, lika gulēt, ļauj man atpūsties un tāpat arī pavadām daudz laika kopā. Tā loma jau veidojas ikdienā, viņa neveidojas tik daudz svētkos, viņa veidojas kopā pie, nu, pie malkas kravas, kopā pie mājas būvēšanas, kopā pie saules paneļu uzstādīšanas, kopā pie daudziem tādiem darbiem, kur mēs ejam kopā ar dēliem. Man viņi veseli trīs. Ikdienā ir redzams tas, ka aizvien biežāk arī uz interešu izglītības pulciņiem pirmo reizi bērnus atved tētis. Ja līdz tam bija tā, ka parasti mammas bija tās, kas nāca un plānoja šīs te visas interešu aktivitātes, tad jau pagājuši gadu varēja ļoti labi novērot un arī šogad to, ka tēvi ir tie, kas nāk ar bērniem kopā un interesējas, kas tad būs tas, ko visu gadu darīs, kur piedalīsies. Tas katrā gadījumā priecē, jo nevienam nav noslēpums, ka šī te tēva loma ir bijusi tāda mazāk akcentēta līdz šim. Un domājam, ka arī turpmāk varēsim veidot šādus pasākumus, lai iespēja būtu vairāk. Jāpiebilst, ka pasākums tika rīkots sadarbojoties ar biedrību Jauniešu Madonai un projekta veselības veicināšanas un slimību profilakses pasākumu īstenošana Madonas novada iedzīvotājiem finansiālo atbalstu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.